Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastapt un roku likt uz tavas. Esiet sveicināti, mīļie skatītāji! Noteikti esat pavadījuši bezmiega nakti kopā ar visiem sekojot līdzi vēlēšanu rezultātiem. Solījumi beigušies, bet strīdi trakāki vēl kā vēršu cīņas vēl tikai sāksies. Bet nu, izstaipāmies un noskaņojamies svētdienai, lai pabūtu kopā ar tiem, kas jūs mīl bez jebkādiem solījumiem. Tie ir jūsu mīluļi un, protams, raidījums ķepa uz sirds. Aiziet! Te amo, te amo, te amo cuando bailas y me miras a los ojos. Šodien raidījumā ķepa uz sirds skatieties. Kāpēc bojāti zobi apdraud jūsu suņa dzīvību? Suns līdzīgs saimniekam jeb otrādi. Patiesību atklāja spēka vīrs Dainis Zāģeris. Cik vienkārši sadzīvot ar 11 kaķiem vienā dzīvoklī? Kurš noteicēs – saimnieks vai kaķis? Reksi, ko tu atkal esi saēdies? Buču vari nedot. Fuj! Slikta suņa elpa nenozīmē, ka mīlulis apēdis ko vecu. Tas var būt signāls, ka mutē izveidojies zobakmeds. Kā saimniekam to pamanīt un kā novērst? Kas mums ir atnācis? Tas ir Ričards. Cik Ričardam ir gadi? 6. Kādas ir sūdzības? Sūdzības? Viņš dažreiz ir čāpsti, ir mutīti, tur mēlīti ārā. Ir tāda tā kā rīstīšanās brīžiem. Ričards pēdējās dienās kļuvis apātisks. Nesagaida saimnieci, nespēlējas, atsakās no barības un klepo. Par ko tas liecina? Šeit mēs varam redzēt, ka puikam ir zobakmeni diezgan pamatīgs. Jūs redzat gan ilkniešiem, gan molāriem zobiņiem tur aizmugurē. Zobu problēmām visvairāk pakļautas tieši mazās un miniatūrās šķirnes. Toiterjeri, čivavas, jorkšīras terjeri un špici. Viņiem zobakmens izveidojas ļoti ātri. Tādēļ svarīgi suni pieradināt pie mutes dobuma pārbaudēm jau no kucēna vecuma. Un, protams, ka to mēs darām ļoti pozitīvā veidā. Katru reizi attaisot suņa mutīti, mēs piedāvājam viņam kārumu, ka viņš zina, ka mēs lienam mutē tikai, lai ieliktu tur kaut ko garšīgu. Suņi ļoti ātri pierod, ka mēs lienam mutē, un tas ir kaut kas foršs. Un tad ar laiku mēs arī varam sākt imitēt to, ka mēs mazgājam zobus vai savādāk kaut kā kopjam to mutīti. Diemžēl Ričardam zobi nekad nav tīrīti. Suns pārsvarā ēd tikai sauso barību un konservus. Daudzi saimnieki uzskata, ka sausā barība darbojas gluži kā zobu birste, un cietā struktūra dabīgi tīra suņa zobus. Tas ir pilnīgs mīts. Tieši šāda veida pārtika var veicināt zobakmens rašanos. Sausā barība arī savāca diezgan daudz siekalu no mutes dobuma un vispār ūdeni no organisma, un līdz ar to dzīvniekam ir mazāk siekalu, un tie zobiņi sliktāk apskalojas. Mēs zinām, kā siekalas ļoti veicina to zobu veselību. Dzīvnieki, kas ēd naturālu pārtiku, parasti viņam ir skaistākas mutes. Un šeit es runāju, protams, tikai un vienīgi par pareizu naturālu barošanu. To, ka sunim ir problēmas ar mutes dobumu, saimnieks var pamanīt pēc izteiktas pazīmes – sliktas elpas. Nereti saimnieki nodomā, ka suns vienkārši kaut ko apēdis. Daudziem patīk tomēr dot savam dzīvniekam bučas, un tad pamana, ka tas sunītis sāk smirdēt. Kad tas mutītis nāk, tā nepatīkama smaka. Tas ir pirmais. Otrais suns bieži sāk aplaizīties, vienkārši aplaiz savu lūpas un seju. Iesākusies infekcija, suns var atteikties no sausās barības, norīt to veselu nesakošļājot vai smagākos gadījumos neēst vispār. Sunim asiņo smaganas, pastiprināti izdalās siekalas un no mutes krīt ārā mēle. Šie simptomi saimniekam ir pēdējais brīdinājums – steidzami doties pie vetārsta.
Ja problēma netiek novērsta, infekcija sāk ietekmēt ne tikai suņa zobus. Baktēriju radītie toksīni caur asinsriti nonāk organismā, kur var izraisīt iekšējo orgānu saindēšanos, un iznākums var būt letāls. Bieži vien redzam pamatīgas izmaiņas aknu rādītājos, mēs redzam izmaiņas nieru rādītājos dzīvniekiem ar sliktiem zobiem. Arī mēdz būt gadījumi, ka suņiem sākas arī sirds problēmas no infekcijas, kas nāk no mutes dobuma, un tas gan ir raksturīgi mazām šķirnēm. Ja zobu aplikuma notīrīšanai pietiek tikai ar nomierinošiem līdzekļiem, tad zobakmens noņemšanu veic zem narkozes. Pirms tam pārbaudot vispārējo suņa veselības stāvokli. Zobakmeni noņem ar ultraskaņu, un sunim tas nebūt nav patīkami. Tas stress, ko dzīvnieks izjūt, kad viņiem nedod narkozi un cīnās ar dzīvnieku un pieci cilvēki tur to sunī, lai notīrītu it kā bez narkozes, tas stress rada daudz vairāk veselības problēmu, nekā mēs ļoti mierīgi lietojot pareizi narkozi pēc pārbaudēm, sakopjam to muti perfekti. Lai pie šādas situācijas nenonāktu, suņa rutīnā jāievieš zobu tīrīšana, ne retāk kā reizi nedēļā. Vislabākais veids, kā tīrīt suņa zobus, ir zobu birste un zobu pasta. Suņu, protams. Var izmantot arī speciālu uzpirksteni vai marli, uz kuras uzklāj pastu. Savukārt dzīvniekam, kas kategoriski neļauj sev tīrīt zobus, derēs speciāli tam paredzēti graužami kārumi. Rudi balto, nelielā auguma suņu puiku cilvēki atrada klaiņojam. Suņuku neviens nav meklējis un visticamāk tas vienkārši ticis izmests no mājām. Bosiks ir jauns, viņam varētu būt apmēram 2 gadi. Pagaidām suņuks ir ļoti tramīgs, jo nezina, ko var sagaidīt no cilvēkiem. Bosika jaunajam saimniekam jābūt nedaudz pacietīgam. Pakāpeniski jāiekaro suņuka uzmanība, lai tas atvērtu tam savu sirdi un kļūtu par uzticamu draugu līdz pašam pēdējam savas elpas vilcienam. Labrīt, ķepa uz sirds, lūdzu nāciet iekšā. Skatītāji, saturies! Šorīt esam ieradušies pie Latvijas spēcīgākā vīra Daiņa Zāģera un viņa mīlulis mopšu meitenes Kerijas. Iepazīsimies! Dainis Zāģeris ir viens no valstī zināmākajiem spēkavīriem. Šovasar viņš uzstādījis jaunu Latvijas rekordu, paceļot 200 kg smagu baļķi spēkavīru sacensībās Lietuvā. Pasaulē pat oficiāli, man liekas, doto brīdi ir kaut kādi 10, varbūt bišķiņ pār, kas ir cēluši 200 un vairāk. Tā kā, nu, tas ir diezgan liels tāds sasniegums priekš manīm. Panākums gan nav bijis bez upuriem. Sakojis sarauts biceps un operācija, kas dažus mēnešus liegusi piedalīties sacensībās. Viens jau tas, ka tev ir izoperē vai vēl kaut kas, tas ir viens, bet otrs jau tev jābūt psiholoģiski jāpalīdz tikt ar pārtam visam. Neskatoties uz traumu, Daiņa mērķis ir novembrī startēt Čempionu līgas posmā Meksikā, aizstāvot savu 2016. Gadā iegūto titulu Dubajā. Bet sportistu no treniņiem mājās sagaida ne tikai kausi un medaļas. Jau 10 gadus Zāģeru ģimenē dzīvo mopsīte Kerija. Viņa un Daiņa dēls Dāvids ir vienaudži, spēļu biedri kopš bērnības. Dāvids puika, tas tur ņēmās ar viņu, viņš bija sācis vēl tikko rāpot. Un tad tur viņš tur cīnījās un tad viņi tur spēlējās un ņēmās. Un kā jau maziem, tad jau, protams, viņa jau arī bija aktīvāk. Dainis Keriju sauc par tēva meitu, burtiski, jo auguma apmēra ziņā viņa galīgi nelīdzinās mopšu dāmai. Tēvs Tagors vēl atceros, viņš tāds diezgan tāds masīvs un tāds, nu, var teikt, muskuļenis, nu, liels. Viņa ir tā kā pēc tā tēvu. Vai tik šajā telpā nav vēl kāds, kam Kerija līdzinās? Viņi tā diezgan apaļīgi ir, un tad man saka, kāds saimnieks tāds arī suns, lai gan saimnieks ir īstenībā mans dēls, jā.
Daņa dēls Dāvids, tāpat kā tēvs, aizraujas ar sportu, spēlē futbolu. Arī pats Dainis pirms spēka vīru gaita uzsākšanas bijis futbola vārdsargs Balgales pagasta komandā un pavisam nejauši uzvarējis sporta svētkos. Reku, mans pirmais kausiņš ir tu rakstīts spēka vīrs, tātad baigi tāds zīmīgs kausis priekš manīm, jo neviens nebija domājis, ka es nezinu, sākšu ar to nodarboties. Sākums bijis smags. Dainis strādājis trīs darbos – celtniecībā, policijā un naktsklubā. Un visam pa vidu vēl sacensības. Galvu griezās un šitā te. Un beigās es vinēju tās sacensības. Nezinu, kā tas izdevās. Atšķirībā no saimniekiem, Kerija par sportu nav sajūsmā. Viņai patīk labi paēst un pagulēt. Varbūt nedaudz tas taukslānīts ir uzkrājies, viņš pa lieli. Jāliek, varbūt ir kāds kardio treniņš viņai klāt savās robežās. Viņa diezgan aktīva ir un darbojās un diezgan dzīvespriecīga. Sliktu īpašību bezbailīgajai Kerijai nav. Ir tikai sievišķīgas rakstura iezīmes, ja pēc pastaigas nedabūja mīļoto kārumu. Patīk arī uzmest tādu lūpu un zin, sēž sanī kaktā, savējās sanī pufikā un tad īpaši zina, kas tā baigi īpaši neinteresē. Tad māk arī iespītēt, kā jau sievietēm tas pieklājās droši vien brīžiem. Dusmas ātri pagaist. Kerija ir Daiņa ikdienas dopings. Paceļ omu un palīdz sportistam pārvarēt grūtos brīžus. Galu galā, uz mopsi skatoties, nav iespējams bēdāties. Ja tev kaut kas neaiziet vai no sportā vai vēl kaut kas, tas tev ir būt daudz maz jātiek ir pašam ar sevīm galā. Sunim jau tu jebkādas problēmas varēs uzticēt un tas paliks pie viņa. Labrīt, mani sauc Dainis Zāģeris, šī ir Kerija, un jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Cik viegli sunim ir satikt savu īsto cilvēku, arī tad, ja raksturs sarežģīts un uzticība cilvēkam krietni zem nulles. Javiers nu to zina. Viss ir iespējams. Šodien ir viņa laimīgā diena, jo viņu mājās vedīs Rihards. Viņš patvērsmē darbojas kā brīvprātīgais un Javiera skarbajiem stāstam seko līdzi no paša sākuma. Nomaldījies suns, saimniekam nevar piezvanīt un pateikt atrašanās vietu. Toties to var kāds, kurš pazudušo ķepaini atrod. Tādēļ svarīgi, lai pie kakla siksniņas sunim vienmēr būtu žetons ar vārdu un saimnieka telefona numuru. Šādu žetonu sunim veikali piedāvā izgatavot zibenīgi, dažu minūšu laikā pat par brīvu. Jāizvēlas tik piemērotākais un jāievada tālruņa numurs. Un žetons ir gatavs! Ja Javieram šāda siksniņa būtu bijusi pirms 2 gadiem, visticamāk, viņš patvērsmē nebūtu. Javiers tika atrasts klaiņojam, un neviens suni tā arī nemeklēja. Ja man pirms 2 gadiem prasītu, vai es viņu ņemtu, es teiktu, ka nē. Jo sākumā viņam bija noslēdz uz agresiju. Es arī tā īsti nebija domājis tik lielu suni, jo viņš ir diezgan iespaidīgs auguma ziņā. Rihards patvērsmē kā brīvprātīgais darbojas 3 gadus. Lielā mīlestība pret dzīvniekiem neļauj puisim palikt vienaldzīgam. Šeit viņš pavada vairākas dienas nedēļā. Te ļoti daudz draugu ir, bet tieši Javiers kaut kā visvairāk arī uzrunāja mani. Mums tie raksturi varbūt kaut kā līdzīgi ir. Tā kā laik mēs esam mierīgi, tā kā laik uzdodam virsū. Ja viņš sākumā bija tā kā suns, no kā visi baidījās, tagad viņš ir patvērsmes mīlums. Rihards pieļauj, ka Javiers pats aizlaidies no mājām sava nelāgā niķa dēļ. Viņš lec pāri žogiem, tādēļ visticamāk nepildīja savus mājas sarga pienākumus un kļuva par ielu gangsteri. Viņš mūsu voljēriem, kas ir 2,30 m mierīgi ar divu soļu ieskrējieniem pārlec pāri. Tieši tādēļ es viņam iedevu tādu vārdu Javiers, tas ir par godu pasaules rekordistam augstlēkšanā. Javieram Sotomayoram. Nu,
Iesim mājās. Ko? Iesim mājās. Raidījuma turpinājumā skatieties, cik vienkārši sadzīvot ar 11 kaķiem vienā dzīvoklī. Kurš noteicēs – saimnieks vai kaķis? Raidījumu piedāvā Pet City. Atbalsta IF – mājdzīvnieku apdrošināšana. Es tevi nepazinu agrāk no tavas patiesības šķirts. Paldies, ka ļāvi sevi sastapt un roku likt uz tavas sirds. Hei, hei, hei! Ķepa uz sirds video konkurss uzņem apgriezienus. Turpiniet filmēt jūsu vai kaimiņu kaķa, suņa, zirga vai putna smieklīgās izdarības, talantus un trikus. Sūtiet video mums! Jūsu mīluli redzēs visā Latvijā un jūsu video piedalīsies konkursā par vērtīgu balvu. IF apdrošināšanas polisi savam mīlulim. Ķēniņš Niks nonācis patversmē, jo viņa saimnieki pameta Latviju, atstājot runci savai mammai, kura vecuma dēļ nespēja pienācīgi par to rūpēties. Nonākot patversmē, Nika kažoks bija milzīgos bumbuļos, tas nebija kopts ļoti ilgi. Pēc rakstura Niks joprojām ir bezgala mīļš, draudzīgs, nosvērts, cilvēka sabiedrību augstošs ūsainis. Niks neiebilst pret citu kaķu sabiedrību. Neskatoties uz savu lielo izmēru un svaru, karaliskais runcis pieprasa, lai viņu nesā uz rokām. Ar jaunu kažoku gaidu jaunu saimnieku. Robeža starp cilvēcību un nežēlību ir trausla. Kaķu glābēja Marta Ringa un viņas draugs Jānis ikdienu palīdz saimnieku pieviltiem likteņa pabērniem. Pateicoties viņiem, mājās devušies neskaitāmi minkas. Dzīvnieki paši atrod savu glābēju. Tieši tā notika ar Jāni, kurš pirms pāris gadiem mājās atveda pirmo izglābto kaķēnu, atrastu šosejas vidū. Es apstājos malā, domāju, nu nonesīšu malā vienkārši. Nonesu malā, nu viņš apsēdās manas kurpes. Tad es viņu nofotografēju, aizsūtīju Martai. Es uzrakstīju Jānim, tad paņem viņu, pabarosim un tā, un meklēsim īstās mājas. Kaķēns tika sakopts, izārstāts un nosaukts par Čābiņu. Toreiz mājās bija vēl divi kaķi un likās, ka trīs ūsaiņi ir limits. Tomēr, ja dzīvokļa kvadratūra ir ierobežota, tad sirds siltumam platības nav. Sākumā palīdzība kaķu ķeršanai meklēta pašvaldībās, tomēr ilgo birokrātisko procesu dēļ abi izlēmuši dzīvniekus glābt saviem spēkiem.
Es vienkārši ieliku publikāciju, ka es meklēju aizņemties ķeramburu, lai gan mums nebija vispār nemazākās jausmas, kā tas darās, kā vispār ķer, kā to būru vispār atvērt, sariktēt, uzstādīt. Tas bija vesels pasākums priekš mums, jā. Šobrīd Marta aktīvi darbojas Facebook, kur kopā ar citiem kaķu mīļiem palīdz minkām meklēt saimniekus. Viņu mājās pastāvīgi dzīvo 10 kaķi, savukārt pārējiem tiek sniegtas pagaidmājas. Ir bijusi situācija, ka mēs izglābām kaķinīti, kas bija stāvoklī, viņi mums skapīja, piedzemdēja kaķēnus, un tad viņi bija atsevišķā istabā, un mamīte pēc tam viņi bija piekusus, jo kaķīšu bija daudz, man vajadzēja vēl sildīt pieniņu un barot viņus ar pudelīti, un visu redz, kā actiņas atverās. Cilvēki parasti vēlas adoptēt mazus un mīļus kaķēnus. Krietni mazāk cerība atrast saimniekus ir pieaugušiem kaķiem un senioriem, taču brīnumi notiek. Runcis Melnijs savu laimi sagaidīja tieši mūža nogalē. Viņš bija vecs un slimiņš, viņam bija ar zobiņiem problēmas, viņam ilknīši nāca ārā un ļoti tāds kaulēns un nieru mazspēja. Bija pāris, kurš pilnīgi iemīlējās tajā bildē, kur viņam bija tie ilknīši, viņa paņēma un tad tiešām vecumdienas viņš pavadīja godam. Marta un Jānis atzīst, cilvēki joprojām dalās divās frontēs. Daļa kaķu glābšanu sauc par sirds darbu, bet citi turpina dzīvot novecojušu aizspriedumu pasaulē. Cilvēki uzskata, ka, ja kaķis ir uz ielas, tātad viņam uz ielas ir arī jāpaliek, un kur vispār cilvēkam var nākt prātā, kad viņi ir jāķer vai jārstē, dabīgā atlase. Daudz kaķu nozīmē daudz personību. Katram ir savi untumi un savs raksturs. Īpaši sarežģīti tas ir baltajai drakulai, kura ar citiem kaķiem sadzīvo nelabprāt. Viņa okupēja Jāņa drēbju skapi. Un nācās izvākties, lai viņa varētu mierīgi pa naktīm gulēt. Jā, viņai ir savs skapis divstāvīgais, tur ir atsevišķiņai savs podiņš, gultiņa. Ar ko ir jārēķinās, mājās dzīvojot kopā ar vairāk nekā 10 kaķiem, tikko no ielas paņemtiem? Jānis iemācījies izlaust vannu un iebūvējamo skapi, lai mežonīšiem tiktu klāt, bet Marta zina, ka saskrāpētās rokas ātri vien sadzīst. Un, protams, jārēķinās ar garāku rīta rituālu. Mums pirmais ir tā, tad tu pamosties, fiks iedzer kafiju un tad ej vienkārši apli pa visu dzīvokli, sākot ar pagaidmāju istabu, iztīrīt visu podiņš, izmazgāt grīdas, tur saslaucīt, kas ir sagāsts, izgāsts, saplēsts. Tad 10 trauciņi, 11, jā, 10, 11 trauciņi. Pa trauciņiem sadeli, teiksim, viens ēd tikai uz galda augšā, lai citi viņi viens ēd tikai uz palodzes. Kaķa raksturs nedrīkst būt iemesls dzīvnieka izlikšanai uz ielas. Diemžēl daudzi atsakās no saviem mīluļiem pat mazāko sīkumu dēļ. Kaķi tiek pamesti vasarnīcās, izmesti miskastēs, atstāti uz ielas vai pat sašauti, kā tas notika ar kaķenīti Marlēnu. Viņai kājā bija iešauta lode. Mēs dažkārt pa divi tā ar asarām acīs sēžam un vienkārši nesaprotam, nu, cilvēki, tu šis cilvēks tev ir sirds, kā vispār var, teiksim, izdarīt tādas lietas, ko cilvēki tik tiešām vēl aizvien dara. Mums, pieņemsim, viņi visi ir bērni. Ne tikai draugi, bet mūsu bebīši. Un līdz ar to mēs tā, mēs neizprotam bieži vien, kā var tā. Ot, es piečurāju, man piečurāja kurpes un viss tagad man tas mīnesis nav vajadzīgs. Kaķu glābšana arī iedvesmo. Nesen Marta pievērsusies glaznošanai un par nopelnīto naudiņu palīdz uzturēt ķepaiņus. Taču vislielākais gandarījums ir iespēja būt kopā ar dvēseles radinieku. Ne visām kaķu glābējām otrās pusītes ir tikpat saprotošas. Sākumā es, protams, papukstēju, ka mums jau bija viņi 7. Tā es tā teicu, varbūt pagaidām nē. Tad labi vienu, paņemam. Man vienkārši nostāda fakta priekšā. Labi, kā ir tā, tad jau jāņem. Tas arī šonedēļ ir viss. Lai jums un jūsu mīļajiem labs garastāvoklis un priecīgiem notikumiem bagāts rudens. Rakstiet mums un stāstiet savus stāstus. Tiekamies jau atkal sestdien. Ātāp!
Raidījumu piedāvā Pet City. Atbalsta IF mājdzīvnieku apdrošināšana.